Jakab, man tev ir pārsteigums. Uzmini, kur mēs rīt dosimies? Mēs dosimies uz akvaparku, vai ne? Nē, Jakab, nē, negluži. Mēs dosimies uz Maskačku, pie Ērgļa un Mimi. Maskačku? Šeit ir Maskačka. Šeit katrs nāk un iet kad un kur viņš grib. Es tev kaut ko parādīšu. Vai nav satriecoši? Katru reizi, kad es uzkāpju, es dzīpstu. Pavisam cita lieta nekā tās tur. Es esmu Mos. Ko brīnies? Runājuši suni neesi redzējis. Viškums Rausis ieradies. Debeskrāpi būvēšot pie mums. Nē! Tikai ne to! Paskaties! Viņi to visu nocirtīs. Sulī jau ka pie pensijas pieliks. Hopiņa. Mums kaut kas ir jāizdomā. Mana mama teica, dzīvo dēliņ Maskačkā. Neaizdiec viņu! Sāka operācija par brīvu Maskačku. Dzīvo dēliņ Maskačkā. Iemācīsies drosmi labāk kārt.